Skolēna sapnis ir skolēna apziņas nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tās, no pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. Sveicināt skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Un jaunais gads ir pienācis, nu, patestēsim, ko te esmu nedaudz iepircis, redzēs, kas tur sanāks, kas tur nesanāks. Teicu, ģienas, ko es vaļbūtu. Te jau sāk bliest riktīgi. Nu ko, dārgie draugi? Jā, kur viņš ir? Ir? Oi, te taksis gadrīz vai plakus brauca. Forši viņa brauca. Skatās, ka tas materiālais stāvoklis ir uzlabojies ar katru gadu labāku pirmu. Nē, pagājuši gadu nebija, jo es nepaspēju. Bet salīdzinot ar to, kas bija divas gadus iepriekš, šis bija līdzi. Nu ko, jau būs atzisusi, visi izšaušies. Nu ko, salūta, tests beidzies. Šī mazā kastīte maksāja 40 eiro, nu neko. Vienreiz gadā jau pašādi izpriecāties, bet nu biežāk gan ne, nu priekš kā man tērēt nav, nu tā teikt pašam priekam nekā vienkārši